Noorden is een pad. Je hebt precies conferenties ook, maar stop dat ik een aanspreek zoals in Zulling nog wel inleer. Je wilskan, mooi kan aan een stakras, maar dat wordt het meeste kras, wat dat nabisks, wat neemt, wat wordt dat materiaal. En dan is dat ik als ik wil niet meer prijs. Bet klausot es iepriekšās references, sevišķi savu kolēģi Janīnu Kursī, kas pagriezis tās lietas nu, tā, kā mums man arī gribētos. Tad var teikt arī par mūsu pilskalniem, ka tie ir sakrāls lietas, jo ir tāds vērtības, kas ir kaut kur dzīvi tālu apakšā, aiz muguras, fonā, kas dar mūsu stiprus, nu, varbūt ir tāds skaisti vārdi. Bet nu, padar tos, kas mēs esam, un man jau gribētos, ka pienāk tāds laiks, ka teiksim, kā Amerikas indiāni, ka viņi cīnās par savām dzīvesvietām, nu, varbūt atrodas, ka nozīmē šīs savās dzīvesvietas, lai viņas paliktos tāds, kāds viņas ir, lai modernā no. tehnika, attīstība, ceļa un tā tālāk liepojot viņu vietas. Varbūt, ka pienāksim arī mēs līdz tam brīdiem, ka mēs cīnīsimies par saviem pilskalniem, kā savas identitātes ļoti būtiski sastāvē. Paldies, tas ir viss. Nē, tas ir no, jā. Bet... Jūsu pārējās. Jā, varbūt, jā. Bet nu, šobrīd šī lekcijā es mēģināšu, es gan tāds ar vienkāršu lietas, mēģināt pateikt, kas tas tāds pilskalns ir. Un, nu, varbūt, ka visiem ir zināms un nemaz nevajag neko tālāk vai stāstīt. Nu, kas ir pilskalns? Viss tieši droši vien, kas ir. Pils un kalns. Pils un kalns. Ļoti laba atbilde. Vai tas ir pareizi, ka pilskalns ir tur, kur ir pils un kalns? Labi, mēģināsim iet priekšu, mēģināsim saprast. Tātad pils un kalns, ja citiem vārdiem kalns, kurā bijusi pils. Piekrītīsiet. Nu, es teiktu, tam piekrītu pils. Tas ir kalns, kurā bijis pils. Pils ir kaut kādā vecos laikos, runāsim par tiem laikiem, bijusi. Mūsu gadījumā lielākoties tās ir koka pils, kur mūs nav ļoti ilgs. Pils ir būvēta. Izmantoja to zemes daļu, kaut ko pārveidojot, kaut ko tā. Un tad pils iet bojā. Nu, sādāk tiek pamērst, tad sapūst vēl visādi. Un šeit ir tāda rekonstrukcija, kāds varētu iztikties, ka tā pils ir virs savs tā krāla, un tagad mēģiniet vizuāli iedomāties un nomāk to pirinost. Kas tur paliekās? Paliekās kaut kāds kalns, un tās zemes, tie zemes daļi, kas tu savā laikā to pilu būvējot, ir veikti. Viņi nebūtu nav galvenie tādī pilnīgi šīm skatā, viņi ir kaut kur otrajā plānā, kaut kur, nu tā. Bet mūsu gadījumā tās pils vairs nav, un tad mēs mēģinām pēc tā kalnu pili ieraudzīt. Varbūt, ka vajadzētu otrāk. Man jau vienmēr diezgan daudz Latvijas pilskalns esmu redzējis, gribas vizuāli ieraudzīt, kā tā pils varētu izpīties. Nevienmēr tas izdodas, nu, un tad teica arī nu, diezgan bieži tā, ka mēs arheologu vēsturnieki, mēģinām to vizualizāciju izdarīt, mēģinām viņu saprast, kāds varētu būt. Bet no, tad pilskalns ir vieta, kurā ir pils, ja? Ja? Tas ir pilskalns? Nu, bet ja tas būtu kalns vairāk? Tā ir Rundas pils. Ja Rundāls pils būtu kalna galā, pils, visi tā kā. Nu labi, iesim tālāk. Cēsu, pils drups. Tas ir pils kalns? Maziņš. Maziņš, tas ir slikti. Nē, tas ir labi. Maziņš. Es tomēr laikam visu laiku mēģinām saprast, ka tas nu, tas, kas ir pilskalns, tam ir mūsu sapratnē, ka tas ir tas vecais. Kaut kāds vecais, kuram ir, nu, ir
korekti vajadzētu teikt, ka tas ir pirms vācu laika, tagad vācu parādās 12. Gadsimta beigas, 13. Gadsimta krustakari, krustneši. Nu, kas ir pirms tam, tas ir Pilskalns. Tas, kas ir vēlāk, jaunākos laikos, tas gan ir Pilskalns, bet nu, vairs ne šajā tādā skatā. Droši vien, ka tādī latviešu valodā ir diezgan daudz, kas nevis droši vien noteikti ir ļoti daudz, kas palcēs no saviem laikiem. Un Pilskalns sakarībā tāds viens novērojums, ko 19. Gadsimta vidū jaunais mācītājs Augusts Bīlenšteins bija Zemgalē strādātams galvotams saucē novērojis, ka vietējā ļaudis, kad viņiem jāiet uz mūžas pilis saka jāiet uz kalnu. Vai gan tur kalna nekad nav bijis Zemgalē. Tātad iet uz pili, sinonīms iet kalnā. Iet uz pili, iet uz kalnu. Tātad iespējams, ka tam ir nu, zēmām ziņā iet dziļā pakšā, pils nevar nebūt kalnā, pilī ir jābūt kalnā. Arī tā. Nu labi, tagad jūs man liek laikam piekritāt, ka es mēģinu jūs samulstināt. Tātad šis nav Pilskalns, vai ne? Nav. Šis arī nav Pilskalns. Nav. Labi. Tātad Pilskalnam būtu jābūt koka nocietinājumi, tur, kur, kas ir gājuši bojā. Šodien jau šis attēls, bet šī vieta tik parādīta. Tātad, kur ir tas rādītājs? Nē, to spēt. Cik man par to aizliedēšanu būs jāmaksā? Paldies, jā. Tātad šī vieta jau tiek šodien rādīta Ivarlīva, tad ir priekšlasīmā par kalniem. Tātad te ir Incēna Pilskalns, un te ir Meža kalns Pilskalns, un tā ir Avīnses upīte, kas pamīt iztek, nu, kur ledājas izlovas. Nu, ir Pilskalne. Nu, es saku, ka nocietnēm grāvā, tas viss tur ir Pilskalni, jā? Jā? Liet tā, ka Meža kalns ir vācu pils, kas ir būvēta no koka. 300. Gadsimta pirmajā pusē sākumā. Tur nekad nav bijis mūles virsū mūra, nu, kaut kādu veidojumi. Tas ir tas, kas ir veidots no koka. Līdz ar to, ja tā skatās, tad, nu, laikam, tad Pilskalns. Bet tomēr vācu lietas klāt. Lielvārds Pilskalns šeit, Lībiešu Pilskalns, kuram pa virsti ir vārds Mūra pils. Ir Pilskalns? It kā ir, it kā nav. Bet nu, es ceru, ka es sācu jau parādīt, ka nav tik vienkārši. Jo mēs varbūt tam ir savā ikdienas savu valodā saprotam, lietojam, zinām Pilskalns, un zinām, kas ir Pilskalns. Bet, kad tā pieiet, daudzā vietā tā pieiet korekti, zinātniski, precīzi, vēl kaut kā, tad nemaz nebūt tik vienkārši. Un tad tas, ko mēs tā kā nosaucam, saprotam par Pilskalnu, vairs nav tik vienkārši. Nu, latviešu valodā tam vārdā ir ļoti skaistas sapnis, sens, latviešu vārds, un lietojumu lietosim droši vien, un nu, te jānošķir tā poetiskā lieta, varbūt tā mūsu sadzīves lieto tādas krasās zinātniskās lietas, un kādreiz ir tā, ka tas Mēs skaisti runājām, viss saprotam, un tad pienāca gudrais zinātnieks. Visi pasaka, kā ir pareizs, bet vai mūsu sirds no kā iegūst. Droši vien, ka nevienmēr tas sirds iegūst, ko liekas, tur cik kaut kas cits. Nu labi, bet mēģināsim tās abas lietas līdz kopā. Tātad vizualizācija tas, kas nu, parāda to Pilskalnu, tas ir galvenos Pilskalns, kāds viņš varētu būt bijis. Protams, atkal jautājums, vai tas ir tā bijis, vai savādāk, tas ir cits galvās. Kā tagad var to Pilskalnu nodalīt no citiem galvniem? Ļoti daudziem, kur mums kalpēja dažādi. Tātad mums to koku nocietnēm nav, mums ir tikai pliks kalns, mēģināsim viņu saprast, kas ir Pilskalns. Tātad Pilskalnu četras galvenās pazīmes. Četras galvenās pazīmes, un tad ir vēl vesela bildi, tas, kas nu, nav tas galvenās. Es par tām visām pazīmēm arī drusciņš stāstīšu. Tātad ir pirmais ir Pilskalna mākslīgi izlīdzinātā virsma, jeb latviešu
skaists vārds plakums, tad ir īpaši stāvināts terasēts rogās, laidu grāvu sistēmu un kultūras plāns, bet nu, pēc kādas. Tad mēģināšu to parādīt uz vienu konkrētu pilskalna materiālu bāzes, tas ir ozonu muļģas riņu pilskalns, līdzās Rēzeknē dažas kilometras nost. Tad pirmā lieta, kas tika nosauktas, ir plakums. Kas ir plakums? Tātad, ja jūs skatījāt mūsdienu latviešu valodas vārnītes, tad ir regulētājā vārnu plakums, un saprotēs, ka tāda vārnu latviešu valoda nav. Un tad, kad es saviem grāmatu redaktoriem mēģināju sākumā teikt, ka tas ir skaidrs latviešu vārds, teica, ka tāds nav, lai domā ko citu. Nu, kā varētu citu vārdu atrast? Angļu valodā to sauc plato, nu, latviešu valodā pilskalnu plato. Krievu sauc pilskalnu plakumu, arī viņiem ir skaisti vārds ploščatka, to dišķa. Nu, laukums, pilskalna laukums, nu, arī tā. Plakants laukums. Plakants laukums, Latviešu valodā ir šis vārds plakums, ko ir savā laikā ievies Stēmes Dostiņš pilskalnu pētnieks. Plakums, nu, šī ir izlīdzinātā līdzinā virsma. Tāpēc prostīšu šo laikā mēģinā ieviest arī jau citu vārdu, kas vispār ir nevienmēr tik slikts. Lāvums, kalna lāvums. Lāvums, jā, tas ir no Vijānā kārtnes tas vārds cēlies nācis, bet no tas vārds galīgi neieklājās. Lākums ieklājās, un šobrīd nu, viņš ir pietiekoši zināms un lietojams. Kas tas ir tālāk? Tātad, lai būvētu kaut kādas būves, vienalga, kas tās būtu aizsargas saimniecības dzīvojumās, vajag būt daudz maz līdzinai vietai, izmai. Ne vienmēr ir obligāti, ka viņi jābūt horizontālā, viņi var būt rusciņi arī nu, slīpumā kaut kādā, bet šī virsma nevar būt nu, viļņot, viņai jābūt daudz maz līdzinai. Nu, tas ir tas, ko sauc par plakumu. Tātad, kas te ir. Vēl viena lieta, ja paskatās tā pārējā no plakuma uz kalnu malām, ir ļoti stāva, ļoti asa. Ir tāds lauziens, lauzums uz tā. Nu, kā tas ir radies? Tātad viena lieta varētu būt, kā kurā gadījumā, ka tā kalna līdz ir mākslīgi līdzināta, nu, vai tās būs, to varētu būvēt. Nu, mēģināsim iet jaunas ceļas, vēl neviens tas pārfils nav zīmējis. Tātad, nu, ja mums ir kalns, kuram ir jādabūt mastā, nu, lai dabūt to plaku, šo virspusi norok, nostum, un to zemi pārstum, jo mēs vienmēr iegūstam to astro krauļu malu. Nu vēl, jo šīs malas ir kaut kādas būves bijušas, kuras ir bojā, sādāk sapūst, viņas, ko viņam tādā viņas tāpat nostum uz kalnu malā. Un veidojās šī te astrais lauziens, lūzums, un mēs iegūstam to plakuma malu. Tad tā ir viena no pilskalnu pazīmēm, plakums, Nu, tad jau dažādā, tas ir tas pats pilskalns tikai no plakuma puses, kā tas varētu būt. Jūs redziet, asā lauz un malu pārēj uz to nogalās, kā viņi būtu. Nu, nevienmēr tas ir saistīts ar būvēm, kādreiz arī citas lietas, bet tā. Te ir vēl viens pilskalns no Kurzemes, tas ir tāls pilskalns. Un, nu, bet arī šajā tālajā skatā, Pilskalna plakums ir diezgan apredzams kāds, viņš vienmēr izdalās, viņš vienmēr nodalās tā vieta, kur tie cilvēki kādreiz dzīvojuši bijuši. Nākošā Pilskalna pazīme, tas ir īpaši stāvināts vai teresēts nogāvs. Tātad šodien jau pirmajā lekcijā bija runa par to, ka Pilskalni nav mākslīgi uzbēt, uzmesti, tie ir vienmēr dabiski kalni, kas ir pārveidot, nu tas tā ir. Kā, nu tātad, ja nogāze nav īpaši stāva tam kalnam, tad ir jāpastāvē. Viena lieta ir tīri dabiskais process, nu varbūt ir dabiskais, tā kā šeit, kad to kalnu veido, tad tā nogāze jau tā kā tā veidojās stāva. Taču varbūt situācija. Kur ir pabeigos?
no, for fun. And I'm good at it. You Tātad, nu, pieņemsim situāciju, ka te ir pa kalnu, kur mēs esam iecerējuši no pilskalnu nogalas. Mums ir vajadzētu padarīt stāvāk. Jūs visi esat būvdarbu uzņēmējs, būvnieks, jūs visi esat tie, kas man strādās šodien. Mums vajag dabūt šādu nogalas apmēram stāvā. Mums šo te visu vajadzētu norakt. Smags, lielīgs darbs. Kā panākt? Nu, cilvēks jau vienmēr ir slīgs. Kā panākt, lai nevajadzētu tik daudz darīt, bet tu rezultātu panākt ar pašu varot pa gabaliem. Mēs iegūstam to stāvumu, tikai daudz vairākās vietās. Mēs iegūstam iespēju būvēt kaut kādu papildu nocietinājumu. Un tas rezultāts ir labāks, nekā mēs norakam šo te visu, jo tad sāk to zemes erozīt, tad brukt, no speciāli jāstarpīja, no visāds tāds tāds problemātisks. Tad tas, ko sauc par pilskalna nogāžu terasēšanu, jā, mums viņa attēlā, tas ir tas pats ozolkalns, sprinķakalns, te ir tā stāvā nogāvās. Nu, un šeit ir viens no terasēm, kas tā pārējiem grāvī, no tas, ko es mēģināju tam zīmēt, jā, ja te ir tas norakums, un te arī malā varētu būvēt uz nocietinājums. Te ir nākošā latviešu valodas problēma, jo mēs nezinām, kā tie mūsu senči šīs terases ir saukuši terase, kā jūs jūtiet, nav latviešu vārds. Es tādēļ runājos ar būvu inženieriem, viņš sacīja, kāpēc tu lieto to franču vārdu. Vajag lietot to vārdu, ko mēs lietojām, kā būvnieki. Ir no vācu valodas Berma, nu tas ir šis piekrastīt, jā. Nu, vācieši vai francūži vai nu, kā tas iegājies, latviešu valodā nav vārdu. Ja plakums mēs esam atraduši šo vārdu, viņš skan labi un nu, tā cienījam, tad kā sauc teras, es nezinu. ir no folkloras daži teksti, kur saka par ceļiem, ceļš ap pilskalnu ceļi. Varbūt, ka vecās laikos tā ir saukts, bet, nu, nezinu. Jā, nu, ja tad varbūt ekskursi drosteņi latviešu valodā, mēs ļoti labi lietojam, zinām vārdu kalējs. Nu, kalējs, kas skaidrs darbojas tā tālāk. Bet mēs zinām no vēstures, ka viens tūkstoši gadus un vairāk ir iegūta dzelzs rūda no urma rūdas. Nu, mūsdienās mēs dzelzs vai tā urma rūdas ieguvēja saukt par metalurgu. Bet tas gan ir no latviešu vārds. Kā latviešu valodā ir saukuši urma rūdas ieguvēja, kas ir kad tūkstoši gadus strādājis. Nu, atcenot tā mācs, kas kādreiz ir, tas nav kādreiz, kas ir cits kaut kas. Es nezinu, kāds ir latviešu vārds. Nu, labi, mēs esam atpēc pie pilskalniem, tad šie mākslīgās terases kāds te veidots. Nākošā pazīme, jā, nu šeit šīs terases var redzēt, bet nākošā pazīme, tad ir vaļņi, grāvi, kas parasti ir kombinēta ar ieejas vietu, kas, nu, atkal padara to pilskalnu nepiemāk, drošāk un izmantojamāk. Šis ir zīmējums no atgalds no Istras Ļaudaru Rudavas kalna. Nu, viņš ir tāds uzzīmēts, ka, lai tu tā labi izskatītos, tad grāvi vaļņi, kas pāriet terasēs tādīs vietās, kur tas kalns ir, nu, kur viņš ir mazāk slīps, tur šīs terases vaļņi ir, kur viņš ir stāvāks, un tas, nu, ir mazāk. Jebkurai vietai, kur cilvēks dzīvoja vienmēr ieeja. Mēs arī šajā zālā ienācām, labi teikt, trīs durvis, bet ienācām pa durvīm. Un droši vien, ka arī iziesim pa durvīm. Ja mēs iziesim kaut kas savādāk, tas būs kaut kas, nu, ļoti nepareizs. Durvīm ir vienmēr ļoti būtiski lieti, kurai dzīves vietai. Tā ir arī mītiskā robeža, arī gribam sakraut tā, tad durvis ir tas, kas, nu, tā ir robeža. Mēs esam iekšā un ārā, nu, mājai, tur ir apgūtā, neapgūtā teritorija. Pilskalna gadījumā droši vien tas pats, bet vēl arī tā militārā nozīme. Tā ieeja padara, tad, kad es iekšā, tu esi drošs, tad es ārā, tu neesi drošs.
Un ieejie vienmēr ir arī ambivalenta nozīme, ir pavisam tā divdabīga nozīme. No vienas puses tā ieeja jāizmanto katru dienu, ikdienā, nu, kas ir normāli, no otras puses tā ieeja jābūt drošai. Tas ir pilnīgi pretēji. Ja tu gribi izmantot tikdienā ēt un tā tālāk, durvīm jāstāv vaļā. Ja tu gribi, lai tās durvis būtu nodrošinājums, tad durvīm jābūt aizslēgtā. Un mūsu skatībā vajag gan aizslēgts durvis, gan atvērts durvis. Atrast to vidē. Šausmīgi sarežģīt. Nu, pilsmā gadījumos tas ir tas pats ar šo ieeja, ka viņa vienmēr nu, ir tāda kāda. Nu, kā viņa? Šī gadījumā viņa veidoti pār kalnu par vērģiem grāviem, bet tie cilvēki jau vienmēr, un šīs militārās lietas ir tāds, kuras nu, vienmēr ir nu, dzīvība, un tās lietas ir ļoti, ļoti būtiskas. Ir viena vieta, kas tiek ievērota nu, apmēram 9-10 daļās no visiem Latvijas pils kalniem, ka ieeja tiek veidot tādā veidā, ka tas, kas nāk uz kalnu, ir ar labo savām pavērst pret nocietinājumu. Kāpēc? Nu, vienkārši. Labajā rokā ierbats, piesvēlā rokā vairoks. Ja es gribu ņemt ja kaut kādiem samniem kaut kas dūkļus, tad es aizliegu priekšā vairoku, es nevaru izmantot ierbats. Un ja vairoku, man sams ir vaļā. Bēdīgi. Lielākā daļa no cilvēkiem ir labi goči. Tiek uzspīts labi, nu, trīs pārmaiņās par tautām, ka labiešu apmēram 15, nu, 15-1 krējumus. Nu, es nezinu, troši, ka es varētu jautāt, cik man jums ir krēļa, bet laikam tas neteiks tā jautāt, tas neesot labi. Nu, līdz ar to tas ir pieteikoši iespējīgs izdomājums pilskalna nocietinājuma nodrošināšanai. Nu, šeit ir šis variants Vatpils pilskalns. Launis un ieeja velk iekšā pilskalnā garšī vaļumā. Nu, tas, ko mēs te runājam par to labo un kreiso pusi. Ceturtā pazīme, kas būtībā ir pazīme, kurai dzīves vietai, bet pilskalna gadījumā tad kultūras slānis, cilvēks ir sadzīvojis kultūras slānu. Tas atkal tas pats Spriņģu pilskalns, sadzīvojis kultūras slānu, kas nu, mūsu gadījumā nevajadzētu būt viņam jaunākam par 300 gadsimtu. Nu, kultūras slānis, kā jau teicu, tas ir visām dzīves vietām, parasti tas ir mēlns, tumšs, bet nu, visāds tās situācijas ir būt. Cik bijis, nu jā, ja mūsdienās mēs kultūras slānēs sev atstājām Rēzeknes ratinieku pilskalns, cik bijis ir kultūras slāns, cik bijis ar cilvēku sadzīvot. Vispār jau ar iedomājumu bijis var sadzīvot, pasaulē biezākie kultūras slāni vēl uz 30 metriem, nu Latvijā mums biezākie dažus metrus, bet tas parastais atkrauts, ka es ir 30, 40, 50, 60, ko cilvēks sadzīvojas. Bet tas nav, nu, nav tā, ka ja cilvēki kaut kā īpaši viņu veidojas, vēl kaut kā tas ir atskatīgs no ļoti daudziem nu, iemestiem. Šeit ir, teiksim, kultūras slānis, kas ir pilskalna nogauzē, nu, līdz ar to viņš tur nav nemaz tik bies, viņš nav augšs ir tūtis, nu, tā 30-40 centimetri. Bet, nu, meitene mums ir uz 2 metri gara, 1,60 m, lata ir 4 metri, Nu, un tas ir liela vārds pilskalns, kur tas kultūras slānis ir. Te šeit ir vārca mūra pils, paliekas, ir tālāk ir uzbērums un tāpat šā līdiešas slānis. Cik viņš ir dzīvs, tas liekas, nevar pateikt līdz galā. Nu, varbūt tas tāds īpašs gadījums ar to biezo kultūras slāni, tik biez, bet nu, tāds viņš ir. Nu, kultūras slāni ir samniec atgadumi. Parastais tas, kas ir mūsu dzīves vietu kultūras slāni, tās ir trauku lausks, keramika, mastrai ratadums, droši vien, ka savā laikā nav īpaši pievērst, lai uzmanību trauku saplēt, saplīs, izmeta, nu tāds viņš arī, nu, ja tur domā par kaut kādām nu, dzelus vai braunus vai citā vietā, to nav tik daudz, to ir daudz mazāk. Un skaidrs, ka tās sēmvietas, kas tā glabājās līdz mūsdienām, tās ir nu, neorganiskās sēmvietas, ko tieši tas, kas zemē saglabājās, kas ir no koka un lāvas, Tas jau aiziet bojā pamazā. Nu jā, tas tad ir četras galvenās pilskalna pazīmes. Plakums, nogāzes, laini grāvi un kultūras slānis. Katra no šīm pazīmēm pat par sevi galvenī pasaka, ka kalns ir pilskalns. Jā, ir divas, trīs, četras pazīmes, nu tad jā, tas jau varētu būt visam droši. Ir vēl vesela virkne, tas, ko sauc par
nedrošām pazīmēm, jeb nepagalnajām pazīmēm. Un kad es šīs it kā ne galvenās pazīmes liekas par pašas galvenās, vai es mums uzskatīts. Viena no tām, tādām nesevišķi galvenajām, bet bieži vien nosaukajām, tas, ka pilsētām jābūt ir strateģiski izdienīgā vietā, kas ir no dabas aizsargāta, un tad nu, tas ir mūsu pilskalns. Šī gadījumā tas ir Latgale, Jukša, Silovu pilskalns. Nu, te laikam tā strateģiskā novietne ir pat ļoti laba. Trīs ezeri, viens ezers, otrs ezers, trešais ezers, ceļš garām un pilskalns. Varētu būt, bet nu, šī pazīme, kāpēc saka, varētu būt. Tāpēc, ka pilskalniem ir jābūt strateģiskai nozīmē, bet, ja šim kalnam nebūtu visas tās četras citas pazīmes, tad mēs viņam kaut par pilskalnu nu, nezvariet atzīt. Vēl viena lieta, kas ir ļoti būtiska, Liktors ļoti būtiski, tas ir pilskalns un ūdens. Šodien man nekas izskanēja, ka pilskalns un ūdens tas ir ļoti būtiski, kurš ar kuru kā. Ja ir pilskalns, miltā lieta, tad ja ir ūdens nocietinājumi, tad ir ļoti labi. Nu, ūdens grāvs un kas vēl ne? Vai ne? Nē. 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 Nu, ir pateiši, kāpēc ne. Tad, nu, es tā neesmu runājis ne par pilskalnu laikmetu skilu, bet tagad par šiem ūdens nocietinājumi. Liktos no šī te viedokļa, nu, ir šeit ir šie nocietinājumi, ja, ka ūdens ir saptārt kalnam ļoti ļoti piekļūt. Nu, ļoti logis no mums ir viedokļa. Taču atcerēsimies citu kaut ko. Cik mēs zinām no 23. gadsimta vēstures avotiem, siroļi notiek ar ziemas laikā. Visi kari notiek ar ziemas laikā. Kāpēc ziemas laikā? Arī ļoti vienkārši. Visi tie, kas ir, visi, ko mēs gribam aplaupīt, ir stagājuši vienā vietā. Zem jumtas jūtumā, mājā, viņi ar visu savu mātu ir vienā vietā. Tātad, ja es jūs gribu aplaupīt, Spriekšķeni iekā. Ja es to gribu darīt ziemā un blakus ir kaut kāds ūdens nocietinājums, viņš ir aizsals. Nu, ko vēl labāk? Viss ir kārtībā, jā. Tātad man tos vietas, es zinu, kur viņš ir. Tāpēc tas ūdens nocietinājums, nu, ir viņi pāris vietās Latvijā, bet tas nekādā ziņā nav tas, kas, nu, ko mēs tā ir just, ka ir. Cits gan kaut kas ūdens ir vajadzīgs dzeršanai un varbūt visvairāk lopdzeršanai, dzirdināšanai. Un tas ir cits kaut kas. Pie pilskalniem vienmēr ir ūdens, ja cilvēki ir dzīvojuši, jābūt kādai akai, rezervāram, dīķim, avotam, nu, ja ir avots galam galā, tas ir ideāli, bet, nu, tā ir ļoti reti. Parasti, nu, tā kā šeit, ka blakus kaut ko dūmā atrodās tā ūdens acis, avots, rezervārs, aka kādreiz, jā, un tad viņi tiek izmantot. Tas jā, bet tā, ka pilskalns būtu, nu, ja man teiks tā, tas ir, Šis kalns ir pilskalns tāpēc, ka viņš ir no apkārt visapkārt ūdens. Es teikšu, ne, tā nav pazīme. Nu jā, tad vēl viena lieta. Teikas nostāsti folklora. Kas teika? Tad jā, kādu kalnu. Tautā sauc par pilskalnu ar lielo būtu. Nu, te ir arī latviešu valodas problemātika. Ja mums var būt pilskalns ar lielo būtu, pilskalns ar mazo būtu. Piemēram, kur tas bija pie balviem, ir pilskalnu sāģa, kur atrodas pilskalns, kur vietie cilvēki sauc par pilskalnu. Nu, tātad jāraiks man būtu tā pilskalnu ar lielo būtu, otrais pilskalnu ar lielo būtu, trešais vārds ar mazo būtu pilskalns. Pilskalnu, pilskalnu, pilskalns. Un tas būtu pareizi, jā. Nu, atkal tā mums latviešu vēl cīpatnība, bet, nu, tas nebūtu būtisks. Ja kādu galvenu sauc par pilskalnu, sauc, tad kaut kāds iemesls ir bijis, kāpēc viņi sauc par pilskalnu, kāpēc tā ir bijis. Ja vēl ir teika, nu, es nedomāju, mūsdienās ierakstītās vai dzīvojušās teikas, bet tās, zināmā mērā, jau arheologizējušās teikas, kas ir no 20. Gadsimta sākuma, no 19. Gadsimta, Kalnai bijis pils, šī vieta būtu jāpārbauda. Diezgan bieži ir tā, icevišķi 19. Gadsimtā, 20. Gadsimtā sākumā, kad pilskalns meklēja, viņi sāk atrast pirmo reizi, tad ļoti bieži ir tā bija, ka teika, saka, jā, tur bija pilskalns, jā, viņš tur tiešām ir. Īstībā tas var izbeidzies arī mūsdienās. Arī mūsdienās
šīs teikas snurbu, ne vesels teikas, bet kaut kādas grunts, kas kādi atsevišķi vārdi ir viņi. Un vēl ir arī raksturīgās tieši pilskām teikas. Vairāk tie motīvi, kas iet cauri, nu tā kā arī šeit kalnā ir bijis pils, pils ir nokrimus, ir palcies caurums, nu kas caurumā ielaiž pīri, tad viņi parasti izniest blaks ezerā. Nu, lai arī tas ir savādāk, kas var būt šīs te teikas nostāst. Jā, tādas lietas var būt, neiedzināšos, tur ir ļoti interesants lietas, kāpēc, nu, kāpēc tieši, piemēram, bīvi, nekad ūdens nenāk ārā vistā, bet nāk tikai pīle un zosis. Ja citiem vārdiem sakot ūdens putnes, kāpēc nāk tikai ūdens putnes ārā un nav vistas, vai es nezinu, kas tur ir dzēdes vēl. Bīle zosis ir ūdens putnes, viņš dzīvo vismaz divās sfērās, nu, tātad zemē, tas ne zemē, bet ūdenī un gaisā, viņam ir bīdums, tas, kas nav bīdums citiem, viņš var nonākt nogrimušo pasaulē, tā ir nogrimušo pasauli, pazemes pasauli, toniskā pasauli, ūdens putnes ir tas, kas savieno, kas spēj savienot divas pasaules, nu, tāpēc to var skaidrot tā. Jā. Jā, ir, paldies, labs jautājums, es esmu gatavs, ka pusstundu var to stāstīt, man ļoti patīk. Kāpēc šie caurumi? Jā, viņi ir pilskalnums. Tikai lielāko ties, tas ir saistīts ar akām. Ar pilskalnu akām, kas ir bijuši, pat ne akas, bet īsāk ūdens rezervuārs. Nu, aka pilskalnā izlikta ir ļoti sarežģīta, bet ir ar mālu izlikts ūdens rezervuārs, nu, ūdens ir vajadzīgs. Un tad, kad viņš aiziet cietais ar to jām iznīkst, nu tas caurums kaut kā jau paliekās. Nu varbūt ne caurums, bet tas iedaugums. Un nu tad vienmēr to ieeja, tad tam ir caurumā redzama. To vēl 20. Gadsimta sākumā to uzstīja par vienu no pilskalnu pamatu pazīmēm. Jābūt caurumam, tad būs pilskalns. Nu tā īsti neiznāca, bet nu tomēr jā. Nu te ir viena no teikām par pilskalnu. Nu varbūt vēl dažas lietas, kuras ar pilskalniem nu noteikti saistās pilskalnu iznīcināšanu, jā, par to es teiktu, es viņu pastāstīšu. Un viena lieta, kas man augzainas pilskalnu gadījumā mūsināja, tas arī citur ir kaut kur Latvijā. Nu, teiksim, šī te situācija, tas ir turmēr pilskalnu sēpulī. Pilskalns ir šeit, liels skaists kalns, apkārt ar apmetni dzīvojuši. Un kaut uz 300 metrus tālāk ir kalns, kas ir daudz augstāks par pilskalnu. Un mūsdienu militārā, mūsdienu, nu, vīrieši mūsdienās, un mūsdienās vienmēr ir militārie speciālisti. No mūsdienu militārās domāšanas viedokļa, nu, pilnīgi nepareizs. Uzkāp šajā kalnā, un tu redzi, kas notiekās blakas kalnā. Nu, vēl varbūt pat apsaudīt var. Nu, kaut kas nepareizs. Un es arī sapratu, nesapratu, kas tam ir. Tagad arī līdz galvu nesapratu, bet es mēģināju atrast skaidrojumu. Liekās kāpēc, bet varbūt no taisnība. Nu, padomāsim. Tad, nu, lai pilskalnu ar visiem nocietnēm uzbūvētu, lai daudz cilvēku spēku pili izveido, viņi ir droši, viņi ir, nu, lielas tiek un tā tālāk. Nāk tas ierēģis, kas to pili vieņemt. Nu, tam ierēģiekam jāpastāst, ka tā pilsa ir ļoti liela, briesmīga, stipra, nelien viņai klāt. Vai ne? Kā to izdarīt? Iedot platformu, no kurienes var apstīties, cik tā pilsa ir briesmīga. Un varbūt drusciņi ir zaudējumi to militāro situāciju, bet mēs iegūstam platformu, kur ienēnieks rapstīties, laikam šoreiz tomēr ne. Es nezinu, vai tā ir taisnība vai nav, bet tā ir viena no likums, tā krīva un Latvijas pilskalniem ļoti bieži blakus ir citi kalni. Vērāk. Varbūt arī tāda situācija var būt. Tas viens otrs neslēdz. Nu, ja tur ir runa par dažiem metriem, jā, bet tur ir starpība par 1-10 metriem. Nu, jā. Arī, jā, nu, tas prošiem viens vēl neizslēdz, jā, protams. Un aizniegt garā rīdot, ja tās aiz tā lielā kalna, viņš to mazāk un arī, jā. Nu, te ir tas pats kalns, par kur es stāstīju iepriekš, tad šis ir Burmai pilskalns,
te viņš ir daži gads atpakaļ, un te pirms pāris gadiem brauc garām, viņš to dar, no celiņš garām iet, ko jau tur var iebraukt. Tagad ir vairāk aizdauts, brauc garām, un ah, tu jau vēdī, viņai ir priekšā aizbūvēts. Pārvad staps elektrības, tad kaut ko tur. Es nenocietos uzrakstīju, Latvijas avīzē rakstīju, ka lūk, skaistā vieta, kur es bedu rādīt ārzemnieks, un tagad priekšā elektrības staps, un ko es tagad rādīšu. Un teicu tam droši jau, ka man atbildēs, ka tas ir cilvēku labā, un lai cilvēkiem būtu labāk, un ka tas tāds ir ārt nevarēja. Pilnīgi maniem vārdiem atbildē to, ko es jau uzrakstīju, nākos atbildes rakstā, bet mēs tiek būs tam arī to attieks, un tad savu pilskalu, jā. Nu, taču skaidrs, ka šī vieta ir savādāk nekā šī vieta, savādāk, nu, nekā šī vieta. Tā kā jautājums par to arī nav. Vēl viena vieta par pilskalu pazīmē. Tā es skatos uz pulksteni, bet vēl laiks man ir. Pilskalnes stropu, pilskalns tas ir augstamē. Pilskalns ir kā būtu šis te. Tur nav nekā no pilskalna. Tur ir, nu, tāds kalniņš tur ir. Ne par kultosmā, ne tur nekas no tā pazīmē. Te ir kaut kur neredz, bet te ir Zagrambalu vieta, Estrāda, kur... Bet kā man sauc par pilskalnu? Jau no 90. Gads ir beigā fiksēts. Bet nav nekāds pilskalna pazīmes. Ko lai dar? Kāpēc? Nu, kāpēc tā ir? Nē. Tīri nejauši, tad gaisa arheoloģija, fotografējot šo te kalnu, ierauka blakus kalnam ir daudz, nu, bet daudz tumšāka zeme, tas ir vēlāk un arī fotografēts, kas velk uz akmens kultūras lāmu. Pēc tam domājot ar cilvēkiem, prasot, vai kaut kas nav, jā, tur kaut kāds laustiņš ķīduši par to kādu bultus uz galā atraduši. Atcerot, tā nozīme pārviet. Cilvēki dzīvojuši šeit, blakus kalnam, nu, tepat jau viņš ir kaut kur. Nosauc, nu, droši vien kalns, pilskalns, nezinu, kā tas ir bijis. Nozīme pārviet uz blakus kalnu, kas nav pilskalns. Nu, jau teicu par vienu lietu, kas ir bēdīgi pilskalnu iznīcināšana, kas notikusies ir gan vēlākos laikos, gan arī mūsdienās. Ja mēs mūsdienās sakam, nu, mūsdienās to situācijas ir pilskalns, ir bojā, kāpēc ir bojā? Norok, grauti, norok smilti, par to daudz vēlāk. Ja mēs skatāmies nesarišanā pagātnē, no nosacīt nesarišanā pagātnē 100, 200, 300, varbūt vairāk gadu, tad galvenais pilskalnu bojā iešanas iemesls ir noaršana. Nu, mūsdienās, kas zemes daudz, tad sveikās diezgan grūt kaut tā. Pilskalns, nu te ir viens bebrēnis ilas, pilskalns augsts zemē. Viņš ir noārts visas nogāzēs, ne visas, bet nogāzēs ir atsevišķās vietās kultūras plāns. Pilskalna plakumā kultūras plāni nav. Viņš ir simtiem gadu arts, gājas postā. Nav viņa vairāk. Un ir cevišķi Latvijas austrumdaļā, Latgalēšā noārtie pilskalni mums ir ļoti daudz. Nu, protams, arī var pilskalnu norakt. Bet tas iestājās vēl tie jaunākos laikos, kad cilvēkiem vairumā vajag grāmatu un smilti. Nu, tas ir ar dzelzbetonu, ar cementu jaus vajadzību, sākot ar 90. Gadsimta beigām, no 20. Gadsimta ceļa izbūvu, jā, tas notiekās. Šeit ir viens no pilskalniem pārbēles, Rūro pilskalnu vieta, kas ir norakts jau pirms pirmā pasaules, kā līdz mūsdienām saglabājies tāds paliekšanas. Tur ir skaisti teikt, kas saka tā, ka pēdējais, ne, cita teikt, ka pilskalnā, tāpēc, ka viņš ir norakts, tad tie pilskalna gari par to ir ļoti dusmīgi, un pilskalnā dzīvojot lapsas. Nu, repēt arī ienot, un lapsas un ienoti apgārdē visas vistas apkožot, tāpēc, ka lūpjus pilskalna vecos laikos norakā. Nu, vai tā, ne tā, bet tomēr. Sacīt par šo pilskalnu izskanēja tāda doma, kas varbūt pat ir interesanti. Mēs aizsargājam, apskatam vācu mūra piļu trupas, kā kultūras pieneklu. Mūra piļu trupas, šīs ir pilskalna trupas. Nu jā, tāds pats iznīca tāds pilskalna trupas tikai. Nu labi trupas ne tādā veidā, bet tomēr. Es tagad laikam mēs tikt līdz tam, cik te vispār pilskalni Latvijā, kur viņi atrodās, kā viņi tiek datēti, kā viņi tiek atrasti. Jautājums tikai pilskalni Latvijā.
smags jautājums. Īstībā pat neatbildams jautājums. Nu, mēģināšu stāstīt teikt, bet tad tas pirmais aizķiešanās punkts būtu, cik Latvijas valsts šobrīd aizstādā pilsētas kā kultūras pieredzes. 473. Skatos visu tā cītīgi pierakst. Uzreiz teišu, ka cipanam nav sevišķi liels nozīmes. Tāpēc, ka no šiem 473 apmēram 100 ir vietas, kurām nav visu pilsētām pazīt. Vai viņš ir daļēji norakts, vai tikai doma, ka tur ir pilsētāds vai kaut kas trūkst, tad īsti varētu būt nu kādi 378. To, ko mēs zinām, 20. Gadsimtā ir apmēram 20 pilsētām gājuši bojā. Viņi nav pilsētā aizsardzības sarakstos. Tātad plus 20. Ja? Vēl viena lieta, kas jau ir politika, bet arhaudīja politika ir teritorija, ko Latvijai aizgāja pie Krievijas, divi pilsētām aizgāja Krievijai. Arī Rabrēm. Tad ar diviem mazāk vēl būt. Vēl viena lieta, ka mēs visu laiku atrodam jaunas pilskalnas. Teņķis ir apmēram viens jaunas pilskalnas 3-4 gadus. Tad cik ir pilskalna Latvijā? Nu, daudz. Vēl viena lieta. Kurā vietā Latvijā atrodas? Nu, šī karta. Ir tur pārmēca, bet nu, ne par to, tur to visu jau redz. Tad visvairāk pilskalna mums ir Latgales centrālajā daļā. Gar Daugavu, Vidzemes Augstiere, gar Gauļu, Rietumu Kurzemi, gar Abavu, gar Ventu, kur mums ir maza pilskalna. Maza pilskalna ir Zemgalē, nu, tur arī Kalnumās. Maza pilskalna starp Zemgalu un Kurzemi, maza pilskalna Augstzemes, nu, Rietumdaļā, Pelkalns Mežos, maza pilskalna Ziemeļa Latgalejā, Blubānu, maza pilskalna Ziemeļa Latvijā, nu, un Ziemeļa Kurzemē arī maza pilskalna. Kā pilskalna parādās vēl viena lieta, kas man ir, ko es neesmu pateicis, tad pilskalna parādās, sāk viņi, nu kā pilskalna parādīties ar pirmā, otrā gada tūkstošmīgi pirms mūsu ēras. Nu, kad viņi beidz pastāvēt, es apmēram jau teicis, apmēram 2000 gadu ilgs laiks. Pilskalna nav tikai Latvijai raksturīga lieta, tas ir arī visām Latvijas kaimiņu zemēm. Un vai šodien jau neizskanēja, ka Latvija varētu būt arī pilskalna zem. Tā varētu būt. Latvieši ar pilskalni ir ļoti, ļoti raksturīga lieta. Kad Latvijas pilskalni sāk ieraudzīt, tad jau šodien pieminētais augusts Gīlenšteins, jauns, skaists, mīrs, sveiks. Ne, viņš vēl tādī brīdī, bet mācītājs vai, jau, vai ir jau mācītājs. Pēc bildes nevar saprast īsti. Ir mācītājs. Nu, viņš ir laikam tikko atnēst par mācītāju, bet viņš ir daudz ko citu arī darījis. Ne tikai mācītājs, viņš ir viens no tiem, kas sāk Latvijas pilskalnas saprast, ka tas ir, nu, te ir Augusts Gīlenšteins, jau vecumdienās cienījams kungs, protams. Tad viņš ir tas, kas saprata, ka pilskalni ir tā, kā mēs tikko izrādājām, jo, lai cik divai tas nu, šobrīd skarētu, pirms viņa, pirms Gīlenšteina, Baltuvāca pētnieki, viņiem bija pavisam citu uzskatu. Viņi teica tā, ka pilskalna nav. Tas ir pat tāds jauns vārds, ka tie ir zemnieku pilis, kur viņi briesmi mīžos sadzinuši lopas iekšā, lopu pilis. Vai nē, tie nav vieta, jo cilvēki pilskalna, tie ir Ivana, bargā Ivana briesmīgā baterija vietas. Nu, vēl tur bija tāda uzskata. Nu, Bīlenšnes bija tas, kas teica, nē, ka tas tomēr ir vieta, jo cilvēki nu, pilskalna vietas. Tā, nu, sāka gan latvieši, tas ir tā vācieši sāka no 19. Gadsimta vidus pilskalnas ieraudzīt latviešu inteliģence, kas tad nu, sāk domāt par pilskalniem, tas notika relatīvi vēlu 19. Gadsimta beigās, un vispār jau arī latviešiem, nu, pirmie latvieši, kas iegūst augstāku izglītību, tie nav vēsturnieku, nu, vēsturnieku izglītība, augstāku izglītību. Mūsu 19. Gadsimta tautiešiem nebija pirmajā vietā. Kas bija pirmajā vietā? Mīlestība. Nē, izglītība, no augstākās izglītības. Kāda specialitātes saimnieku tēvu uzskatīja, kas viņu bērniem ir jāiegūst? Pirmā
principā jāgāra izniecība. Pirmais bija tautsainiecība, ekonomiski. Jā, mācītājs, ārsts, tas ir normāls specialitātes. Nu, valodnieks, vēsturnieks, jau kaut kas gan ir vajadzīgi, jā, tas jau. Viens no trīs pilskalnu, nu, tādiem galviem cilvēkiem, kas ļoti daudz ko devus, tas ir Ernests Gostičs, kas ir ļoti daudz, un tāpat kā šī Anglija arī Augusts Bīlēks, arī Ernests Gostičs ir ļoti daudz kustīgi personīgi, un daudz ko viņš ir, nu, ļoti daudz ko ir darījis Dievu, tur kustības dibinātājs, mākslinieks, publicists, karotājs, virsnieks, nu, visu ko var teikt, bet arī kartogrāfs, bet Ernests Gostičs, gadījumā saprūda vienā situācijā, vienā cilvēkā, tas, kas ir vajadzīgs pilskalnu apzināšanai. Karstas sirds, kartogrāfa talants, militārais, visnieks, visleidnāns, militārā nuvadības spēja, 7 gadus, 20. Gada, sākot no 22. Gada līdz 29. Gadam, visa Latvija tiek izmalta ar militāro zirgu, militāro ornamentu, tāpēc, ka kara ministrijas pārziņā, kara ministrija dod zirgu ratus un karavīru, kas ratus zirgu vet, un viņi ratos, protams, ir teltis, kartes, nu, ne paši, vietā ratie no muguras, 7 gadus no vietas, 4 grāmatas, un Latvija pilskalna ziņā iegūst kaut ko tā, kas nav nevienai Eiropas valstī, tā nī laikā. Mūsu kaimīgi valsts tikai 70, 80, 90 gados iegūst tā rezultātu, ko Gastiņš Latvijai sagradāja jau 20. Gadu beigās, nu, pilns reģis par to, kas mums ir. Bet to pēc prastiņu, protams, arī daudz, kas tika atrasts vairāk. Latvijas pilskalnu tipoloģija, kā viņi ir, tad tiek saskatīti 5 tipiem pilskalniem, kuri vislētāk izplatītie. Vislētāk izplatītais ir A-tips, tas ir apaļš kalns, kukuļveidīgs kalns ar koncentrisku nocietnēm sistēmu. Un tad ir šis te E-tips, nu tas ir tipiskais pilskalna siluets, jo mēs zīmējam. Ja mēs zīmējam tādī siluetā, tad tas būtu apmēram tāds. Tātad kalna nogāze. Lakums, valnis, grāvs priekšā. Tas ir tas tipiskais siluets Latvijas pilskalniem, kas tur ir. Nu, citi tie tipi. Nu, visvairāk ir šo te pilskalni. Tie ir vienkāršāk izveidojami, bet tos arī ir visgrūtāk tālāk attīstīt. Tie parasti rāmie pilskalni, kamēr cilvēkiem vēl nav tik daudz iespējas. Nu, kad tās iespējas paliek lielākas, tad veidojas tos sarežģītāk veidu pilskalns. Kurš šeit ir pilskalns? Tagad par vēl vienu lietu, kas ir pilskalns. Sakarīgi, atvainojiet, es pats nobrīkos. Vēl vienu lietu pilskalns sakarībā. Mēs sakām pilskalns, es saku pilskalns, jūs man piekrītiet, skatāties, pilskalns ir šī spēja. Tūlīt. Dzirdiet pilskalns un liekas tā, ka nu, pilskalns, es runāju par vienu pašu pilskalnu, bet pilskalns ir tas redzamais, ko mēs ieraugam, ko mēs vislabāk ieraugam vizuālais. Bet pilskalns ir tikai marķieris kaut kam daudz plašākam. Pilskalns ir tas, kur cilvēki dzīvo, kur viņi ir drošībā, kur viņi var, nu, mierīgi pavadīt to savu laiku, bet tur, kur cilvēki dzīvo, tur ir daudz kas cits. Nu, mēģināšu šī. Dzirdkārt pilskalns, tas ir pie Kruspils novada šobrīd Kūru pagasts. Tad pats pilskalns ir šeit. Domājam, es to kartu kaut kādā, vai to gaisa bildu piepildīt, mums vajag vietu nosaukumus. Dzirdkārt stāvaģa, ķuncu stāvaģa un pilskalna nāves. Mēs jau laikam sākam saprast, un kaut kur paliekās vairāk. Kas vēl? Tad tur, kur cilvēki dzīvo, vienmēr ir kapi. Diemžāk cilvēks mirst. Nu, es jau varu pasludināt ļoti skaļi, ka jūs visi nomirsiet. Jūs laikam nav pieklājīgi tā teikt, bet nevojas arī mēs. Ja? Tad tur, kur cilvēki dzīvo, viņi arī mirst.
Un paliekās lietas senkapi, ļoti bieži tāpēc senkapi ir pat daudz pazīstumāk, zināmāk nekā tās garīgās lietas, un senkaps apzīmē cilvēkiem un kaulu, lai tas ir pēc cilvēku paliekās. Ir dzirdēt divas kondīnas senkapi, viens otrs, nu, kas ir darbā. Tātad cilvēkiem, pilskalnu cilvēkiem galvenais iztiks ir ūs, un savots ir zemkopība, blokkopība, vetri saņa tīrumi. Nu, nevienmēr mēs viņus atpazīstam, tie tīru gobeši, kas ir pie pilskalnu, bet viņus daudz vairāk noteikti. Jā, pilskalnu blakus ir baznīca kalns, kur nekāda baznīca nav bijusi, kur viņš tieši nozīmē. Nu, tas ir droši vien tas, ko mēs arī šīs dienas tā nosaukuma kontekstā sakrāvā lieta. Cilvēks vienmēr kaut kam tic, bet cilvēks saka, ka viņš nekam netic, tad viņš tic tam, ka viņš nekam netic. Un tik būtā viņš tic, jā. Tā kā ir šīs sakrālās vietas, kur cilvēks ierauga, mēģina sev sasaistīt ar kaut ko plašāku, un cilvēks ir domā vienmēr domā. Tātad baznīca kalns pie pilskalna. Izrādās, ka pie pilskalna ir arī akmetni, kur cilvēki dzīvojuši ne tikai pašā pilskalnā, bet droši vien, arī, nevis droši vien, bet arī pie pilskalna. Tātad daudz plašāk, kur tie cilvēki bijuši. Pilskalnam plakus atrodas naudas avots, kurā esot nauda nokļūst. Nu, tur tā teika, esot tāda, ka dzirdkais sāģā zinājuši, ka tur ir nauda. Un tas teica, ka tas tās ir tāds, ka to nauda dabūt tikai tad, ja avotam, ne, jūs ir brāta, ka avotam ziedo baltu vējus. Nu, reiz dzirdkaliešiem ir gadījies tas baltais vējus. Veda pie avota, veda viņam apkārt, lai to nav dabūt, nekas tam mūcies. Apskatījušies vēsim, baltiem vēsim, nāstīt trīs mēlnes spalvas, nav malts. Liek man jau arī. Pagājis kaut kāds laiks, uzzinājuši, ka kremiņiem tunciem negadījies balts vēses. Nu, aizgājuši pie kremiņiem, vai nevar aizgājoties balto vēses, var. Nu, atgājuši ar balto vēses, nu, neteicam, kāpēc to vēses aizņēmušies. Atnākuši atpakaļ pie naudas avota, sākuši dzīt ar naudas avota apkārt. Apzinuši pirmo reizi to vēs, jā, no naudas avota sāca līst ārā kaklis ar naudu atcīmētot. Bet no meža sākuši vilki kaut kādā skatīties. Apzinuši otrējus apkārt ar pavotu vēs, jā, no naudu jau bijis pilnīgi uz avota malas, bet tie vilki klukuši vēs ir virsū un atcīmētot ņemiem kaut kādu maksu par to ziedošanu. Ko lai dar, vēsis aizmienēts, ne, vai jau viņi atzvaistā vilkiem. Sacinuši vilks atpakaļ mežā, vilka aizmukuši, vēsis palika dzīvs, nauda, nogrim atpakaļ, tikai kāda bieži stāsta, jau daudzus gadus uz avota malas ir stāvējusi pīpa no naudas mucas. Šo teikt, es mēģināju mūsdienās realizēt tādā veidā, ka uz šo avotu, kā jūs redzēt, ir ļoti neapdzīvotā vieta, uz šo avotu atnesu. Lielu čūnu katlu ar izsistu bībēm un tā tā teika, lūta tā nauda. Nu, manā gadījumā čūnu katlas mežā nostāvēja laikā vienu vai divus gadus, pēc tam viņš tomēr pazūk, kāds ir redzot, tie metāli meklētāji tomēr ir uzskatīt par lielāku vērtību. Jums ir? Bet uz pusēm. Labi. Vēl vienmēr, kas ir saistīts ar pilskalni, un vispār ir, kur to dzīves vieta, ir ceļi. Ja cilvēks, ja mēs ceļiem arī nevar izdzīvot. Kapi, sakrālā vieta. Jā, kāpēc tas nav un savos, es varbūt nepateicu. Kāpēc gāli var skaidrot? Te ir tā vieta, ka cilvēkiem jau pie pilskalna, pilskalniešiem ūdeni vajadzēja vienmēr. Tur bija labs avots, tur ņēma ūdeni, tur gan jau tur sievas vēlēja veļu, gan jau tur izrunāja savas lietas, gan jau tur ļoti ilgstoši nu, dzīvot pie tā vod. Pamazām viņš apauga ar šīm naudas lietām. Varbūt vēl viena lieta, es gan bieži tā, ka tad īsti naudas avotos pie pilskalniem ir kaste, ir lāde. Kāpēc kaste vai lāde? Nu, kas tur nāk augšā vai nenāk augšā? Lai avoti izmantot normāli, vajag izveidot siloli, ja cirtni, nu, no baļķiem vai tādī avotam, vai tas ūdens nav vienkārši izģērkāts. Ja šādu avotam to cirtni izveido, lai viņš nogrims zemē, nu, tad jūs varat iedarmāt vienš to naudas lādu, ko nevar izdrukt ārā. Jā. Tā kā arī tāda situācija. Nu, labi, tad ceļa vietas pie pilskalna ir arī ceļi,
tāpēc, ka cilvēks jau nu, nevar savādāk. Te ir vēl viena lieta, pie pilskalniem arī jātnieks ir vieta, kur ir cilvēki, kuri ir jāņuši. Tātad mūsdienās tāds ceļas vairs nevienu. Nu, ko es gribu pateikt ar to visu, ka tas pilskalns, viņš ir kompleks. Tas nav tikai viens pilskalns, tur apkārt ir daudz kas tāds, kas ir, nu, kas parāda to. Uz to pilskalnu tas ir marķieris, kas aptrāda daudz plašāk, ko mēs tā vienmēr zinām. Daugmals pilskalns, tepat netālu no Rīgas, liels slavens, jo no te arī varētu zīmēt virsū, bet pats pilskalns ir šeit, Senpilsēta, šeit, apakšā Senpilsēta, te ir kap, tepat var redzēt ar to izvedumu laukumu. Vai cits lielais pilskalns, centrālais pilskalns, Jerseiks pilskalns pie Daugavas. Nu, jūs jau tagad labi redzēt. Pilskalna plakums, ja, šī asā pārēja uz nogāzi, ieejas vieta, ne, ieejas vieta šeit, vai neejas te viņi. Un, nu, te to neredz, bet visatkārt pilskalnam ir arī kultūras klāns, kur, kur nu, cilvēki dzīvojuši. Vai es skatos pūksteni, vai es jums par daudz neizstāstu, ja būs atkal slikti. Tērnēks pilskalns ar kompleksu, teiksim to. Nu jā, mēs runājam tātad pats pilskalns. Milzīgs tādi pilsēti, kur cilvēki dzīvojuši ap 14 hektāru. Zviedru kalns ar vācu pīli, iespējams, ka arī senā svētīts. Klosteru kalns, vēl viens pilskalns, vācu mūra pils. Nu tātad mēs to ainavu varam iepildīt. Es jau minēju par to, ka pilskalns atrod. Ar vien jaunus, te ir pēdējie pilskalni jaunaklājumi Latvijā un pēdējos 20 gados apmēram. Nu, kā redzēt, ir vairāk Latvijas austrumdaļa, bet arī Kurzemēji. Un varbūt vēl viena tāda pazīme, kas, nu, kas iepriekš likās tā, kurā vietā tad ir jauns pilskalns. Nu, kaut kur mežos nomērās vietās, nu nē, jauns pilskalns atrod pie autoceļiem, pilsētu centros. Nu, teiksim, te ir karta par tiem jaunatklātiem pilskalniem, kā viņi ir Latvijā. Nu, tātad vairumā tā ir. Tas ir gan pēc visu pēckaru laiku, kā jūs redzēt, tas pašs teritorijas, kas ir iepriekš Kurzem, centrālā Latgola vidzēm. Nu, te ir viens no tiem pēļiem atradumiem kapus jau pilskalns. Tas varbūt ir tāds tiešām mežu vidu, bet, teiksim, šis te pilskalns, jā. Tas ir pirmtanī brīdī, kad viņi atrada, un šeit šī bildi pagājuši šodien. Lobežniek pilskalns uz Latvijas un Valkrevijas robežu, te ir Valkrevijas robežu. Būt 200 metru attālumā, tiešām liels skaists pilskalns. Nu, šobrīd robežu tam īsti nelaiš klāt, bet nu, viņš tur ir. Nu jā, te var redzēt šo pilskalnu gaisa. Latvijas Baltnevijas robeža, un te ir pats pilskalns. Tā kā mēs viņu kaisu mēģinājām fotografēt 2001. Gadā, ko kad tā iznāca, tad tieši pēc divām nedēļām Baltkrievu robežu starpēr raķeti bija notiekuši kaisu palona, un amerikāņu palons bija turisti iepūst Baltkrievijā nejauši. Mums, nu kā parasti fotografēt, lido apkārtam pilskalnam. Nu, mēs esam ar pilotu vairāk koncentrējušies uz to pilskalnu, nevis to robežu, lai gan iepriekš bija pazemīgs Baltkrievi mūsu nešaujiet, mēs to ļosim plumā. Un pēkšķi es lidoju, pēkšķi redzu, ka zem mans robežu tāpēc, ka mēs jau esam Baltkrievi iekšā. Nu, te gan es saucu savam pilotam, ojā, dāri, un tā viņš meta tādu kūli ar lidmašīnu, ka tur bija kā bija, bet, nu, kā redzēt, lekcija lasa viss ir kārtībā, nekas nemainās. Nu, tie ir vēl viens no jaunajiem pilskalniem Braulienā, Braulienas Piedruškas. Nu, šis te lielais kalns apvaldes. Nu, tie ir vēl viens no šiem divainajiem pilskalniem, kas... Tā ir Rēzeknes centrs, 200 metri no Rēzeknes dzelzceļa stācijas. Pilskalns ir saglabājies tikai tāpēc, ka visu ir kapi. Bija domāts arī kapus 16. Gados iznīcināt, bet, nu, vietēji ļauti neļauj kapus iznīcināt. Būtu viss apgādes, kā tā viss apgādes ir. Nu, kapi jau projām darbojās, bet pilskalnu nogāzēs ir kultūras lānts un terases, nu, tātad viss tās pilskalnu pazīmes. Nu, ir lietas, es jau teicu, bet no pilskalna bojā iešanu, bet
šī bojā iešana ir iznīcināšana, postīšana ļoti dažāda. Par grāmatu vākšanu jau teicu, tas ir Dignājas pilskalns, kur ir pirmā pasaules kara Vācu ierakumu. Nu, ļoti labi saglabājušies. Kas viņi ir? Tātad tie ir 100 gadu vairāk atpakaļ ir veidoti pilskalnu postīju. Vai ne? Bet ir pagājuši 100 gadu. Tam jau vajag mainīt savu kultūru vēsturiskā nozīme tiem rakumiem. Vai viņš vajag līdzināts iet? Varbūt, ka nevajag. Nu, neko mēs jau neiegūsim. Nu, lai gan vēl viena lieta, šis te rakums, kas ir balcies, tie nav vācieši, tie ir arheologi. Tas ir 39. Gada arheologiskā pārbalda tranšai. Tanī laikā neuzskatīja par ļoti būtisku, ka vajag tranšais aizbērciet. Galvenais bija izrakuma atrad un tranšai palikās. Nu, viņa aizauga. Nu, mūsdienās mēs nu, obligāti, ja tur otrs pils galvenā, tad jāsaka, kā tas iepriekšējais stāvoklis vizuālais. Nu, ir vairāk lielie pilskalni, kas ir Latvijā rakti, arheologi rakti, nu, varētu teikt, vizuāli apostīt. Nu, un pat pagājuši pavasari, viens no šiem nu, arheologu sapostītiem pilskalniem ir atķelnots savā stākotnējā stāvoklī, daļai tas mežots pilskalns, kur bija vaiļi pārākums. Nu, jā. Nu, vēl viena lieta, kas ir, ka pilskalni jau vienmēr piesaist cilvēku uzmanību, tas tā vienmēr ir bijis. Un mēģina kaut kādas rekonstrukcijas veidot gan vizuālus, tas ir bildi, kas ir uz Franča Paloža izrakuma pamat no 19. Gadsimta beigām 20. Gadsimta sākuma Pekskalns pie Valmieras Kaugavos. Nu, šis makets, kas tika izveidots 20. Gados, nu visi pirmskaru Latvijas laika skolnieku vēstures grāmatas ar šī maketa. Kopija ļoti, ļoti daudz. Nu, mūsdienās arī pilskalns, vai pilis pilskalnos, jā, redziet, es arī vislaik saku pilskalns, pils, man vislaik liekas viens un tas pats cilvēks un tas pats pils, kas ir kalna, pils, kalna. Ir vairākas pils, kuras Latvijā ir daļēji atjaunots vai daļēji uzbūvēts, nu, tātad tā ir projekts, kā tu varētu būt tēvēts pilskalnu pils. Viņi darīja uzbūvēt, tikai kurš viņi savādāk, kā jau, protams. Varbūt pazīstamāk ir Lielvārds pils, arī Liepiņa pils, kā viņi ir. Nu, droši vien, ka tas ir viens no ceļiem, kā ir jāiet un kā tas notiekās. Nu, kā tādā vietā šīs pils, nu, kaut kādā vienā sakrā. Nē, nē, es skatos, ka man ir vēl 3-4 minūtes. Tātad, tas ir viens no pēdējiem ļoti smagajiem postiņiem Latvijas pilskalnā. Buldozer pilskalns ir nostumts, neklājot mantu naudu. Tā Latgales leņos no Braušķins pilskalns Babiņa teikusi, ka kalnā esat franču zelts. Nu, nolīga buldozeru, buldozeram nebija naudas, nozag mežu vai nolīgt buldozeru. Nospūma nekā neatrada, nu tāds palikās pilskalns bēdīgi, bet tas pozitīvais droši ir tas, ka folklore ir dzīva, ir kā varētu teikt. Mantrača Pēters pilskalnos ir vienmēr bijušas, vienmēr tā mantra tur ir rakta, arī šī. Varbūt vēl viens jautājums tāpat, ka es rādīju tās pirmā pasaules kā rakums. Varbūt arī tas ir kultūra vēsturis saglabājums. Nu, es jau arī uz galvu. Es esmu iespējā acīm. Pilskalni ir arī mūsu ikdienas sadzīme, viņi visi ir. Tas ir nobiņā Pilskalns. Nu, ir Pilskalns, bet Pilskalns ir tālāk, bet tas ir tāda. Bija, nu es pat nezinu, tur bija sākumā kiosks. Pēc tam laikam... Jā, bet pēc tam viņi sāka pudāls pieņemt. Tā ir rīti, ka es šo bildu ņemtu, te ir divi marģināli ar savām pudeļi. Es fotografēju, un man saka, ka nu, par to tev būs jāmaksā, ka tu viņus fotografēju. Es saku, ka nē, nē. Nu, tam es tā šķīrāmies. Yeah.
jums kungs līdzīgs, es labprāt pieņem. Tad. Kas tikai mums nav pilskalns? Mums arī naudas mījēji firmas pilskalns. Nu, atkal labūt, jāsaka tā, ka tas ir trusciņ kaut kas pārspīlēts, varbūt nav pareizi, bet otrs puses, tas apliecina pilskalna klātbūtni. Pilskalns ir kaut kādā arī šādā. Es vēl nezinu, vai tas ir hič, tas vēl nav hič, tas ir normāls, nu, vizuālā reklāma. Nu, un beigšu es ar attēlu, kur autors, laikam, sēž, sēdē vismaz sieva, vai ne, vēl viens pilskalna plases, arī sanomājiet dzēriens. Šis pietāls, kas, nu, kāzas un bučošanās, nu, mēs visi esam speciālisti, visiem tas patīk droši vien. Ja. Un bildi rāda laimīgi jauno pāru, viņi varbūt tad uzsīt iepozē rieklāt, un Daugava, un skaisti visu, un fonā ir pilskalns. Fonā ir lielpārts dievkalns, šis te. Nu, droši vien, kad ir fotografētājs, ne tie jaunomā pie to pilskalnu manī brīdī. Nezinu, vai zinu, tu tas pilskalns ir. Tas bija speciāli. Jā, bet vai vien zinu, tas ir pilskalns? Nu, saki arī. Jā, es taču biju redzējumā tajā. Tieši tāpēc. Nu, tad man sagrāva vismar viņu koncepts. Es nebūtu Dievs, tad es būtu izgājis kā labā cauri. Tas ir jau skatījies vēl kaut kā nojāna cilvēks, kas zina, tas ir pilskārt. Darīt, nu,
ir tikko likuma izmaiņas, bet tā ir ļoti smaga lieta, tā nav tikai Latvijas lieta, tā ir viss pasaules lieta, var teikt, te ir augsts lieta noteikti. Tiesmīgi daudz strādāja dažādas, nu šobrīd arī, nu ir dažādas lietas, kā pret to rīkoties, bet vispār tas ir, nu tā ir slimība, ko mēs laikam nespējam šī brīdī, nu atklāt sakot nespējam, jā, jo nu, man ir, man, ne, es vienmēr esmu padarījies no šīs te, nu, runāt, runāt, bet tas ir smagi. Bet Juri, nevienu reizi tu nepieminēji Elkkalns. Man ienāca prātā prasīt to jautājumu, ka tu parādīji to lielu kalnu no mazo kalnu. Ideāla vieta. Jautājums, es esmu pats no vienmēr, kur gan tu kalnu bija, vai tādi bija pa visu Latviju kaut kur, vai tā situācija varētu būt. Un tavu viedokli par Elkkalnu. Jā, paldies. Ar Elkalniem ir tā, ka, ja, nu, ja lasa rakstos, tad atbildi tā, ka Elka vietas vairāk ir kurzēm, Latvijas vietu, un nekā un vispār Elka vieta. Tas tā kā pieņems, un tas tā kā ir šobrīd atbildi, laikam, ka nē, jo viņi ir visā Latvijā mēr vienādi. Kurzēm nav tā, kas ir viss, nu, blīvāk ar Elkalniem. Bet droši vien jautājums ir par svētu vietām pie Pilskalniem. Un tā gan ir universālī. Nu, tā ir universālī, kas visā Latvijā, jā, tas nav. Arī Latgalē, kur brīdot tas vārds Elks ir ļoti maz izplatīts, vai praktiski nav, tur par baznīcas kalnu. Tur ir ļoti daudz baznīcas kalnu pie Pilskalnē. Vai pašā Pilskalnā baznīca ir nogrimusi, vai tāds teiks. Ja, tas ir ļoti daudz. Tā, ka tā ir vienolīguma starpinībā, un ka Elka ir kalni, bet tie svētie kalni, ja Latvijas Pilskalniem, ir gandrīz, nu nevar teikt, ka vienmēr ir vienīgi situācijas, mēs vienkārši nezinām, vai viņi ir, vai viņi, vai tas ir tas, vai tas nav tas, bet Un tāpēc tā kapta pie Pilskalna, tā ceļa, tā arī, nu, šīs sveidītas, jā. Nu, ja par kurzēm sāku kalniem, tad vēl īpaši tās ir tādi, viņi ir speciāli veidot ar tām ieveidām, ar gāviem leļiem, bet tas ir cits stāsts. Piemēram, zināms, ka tā ir cēsīs, mums bija tā sadarbība ar tiem lidoņiem, kas spēja fotografēt par tos Pilskalnus un mēģus. Jā, jā. Jums ir viņiem jau brāļu notiek sadarbība, bet es tomēr finansiāli jautājums, kas neiet. Tas ir vēl būt, es finansiāli jautājums, bet mums ir tādas draudzīgas attiecības, es esmu dažs tos skanējums, darbojas tos vēl skanējums, tā tā... Nu, nav, tas man liekas ir liels progress, tā teiksim, redzēt. Jā, tas ir pilnīgi jauns kaut kas, tāpēc, ka, nu, jā, cik tiek. Jā, tas, nu, zemes skanēšana, zemes reģiet iegūšana, iegūst vizuāls kāpus to zemi, un tad tiešām ir raudzīt arī, nu, principā, ja šeit šobrīd ir pieietams par visu Latviju, tikai diezgas vien par kvalitāti, nu, to vajag precīzāk, bet tur kā to precīzāk. Jo kādīgi pārstu nav, vajag satrūdīt būt nevajag? Tiem īsti, pagādā, Jūs kādi grāmatu par to varbūt atrasat tādām bildēm, jo tas arī ir savu vizualizāciju noteikti. Jā, paldies, es paldies. Vēl? Sakiet, pirmā, vai ir iespējams kaut kur dabūt to kartu, ja visiem pocāvumus protams, jā. Ir publicēta, kompleks šī karta bija publicēta vienā no manām dāmām, ja netiek progresa. Šī bija lekcijas pēc teiktiem. Tā vienmēr ar mums. Jā, jā. Un tevēt pagājās par tām viegu laikiem, jā? Kad ir, nu, tiek laiks, gaskaitas vai laiks, tie, kuriem viņi īsti nebija, un jau nebija atikies, un tevēt, kura, ka viņi vairs nebūvēja jautas, bet vēl ar turpinā vietu. Nu, lielos tos lielos dāmas, es jau pateicu, pirmais, otrais gadūstos, kas mūsu mīzes sākums un beigas ir 13.4. gadsimts. Ir teritorijas un laiki ir tiešām zietlaiki. Mēs to tam viņam zietlaikiem un teritorijām ir, nu, tā sauktās švīkā, tās kēlīgas kultūras laiks, kas ir pirmā gadūstos, pirms mums ir beigas mūsu, ies pirmā gadūstos, pirmā pussākums, kas ir Latgales centrālā daļa un augusta, nu, tur ir zietlaikas īstākā. Kāpēc tu pateikt? Un tad izstāst, ka nav, teiksim, tie vēlācās laikmets ir laikas, ir vairāk attiecās uz kurzēm, uz vīdzēm, uz galvu un galvu, bet nav tik vienkārši. Vai būtu tik tik norietināti, ja būtu kādi, teiksim, tik turpināti kaut kādā veidā? Jā, ir tās pilskalni, kas ir izstāst 2000 gads pastādējuši. No līdz, jā, kaut kādiem pārkalniem, bet ir tā, cevišķi tie lielie, nu, kokmēs, teiksim, kokmēs pilskalns daudumā, vai, nu, viņi ir pastāvējuši tos 2000-3000 gads. No jūs tos praktiski slaidīt.
jautājums, kāpēc tas gradās tā vajadzīt, tas tā pilnskalni, un, teiksim, mēs lasīt, ka Baltāvs atnāk šo zemi, tad bija ķēlts, teiksim, tad mums tiek uzskatīts, visi draudzīgi dzīvo, tātad, nu, kaut kā konflikts nebija, bet kurā brīdī tur parādījās tā vajadzīt, un lai varētu būt, nevienmēr bija militārs iemesls, bet, nu, ir savukārt ainās, un tāds uzskats, nu, tad māceļu kalniņā, ja, tā, nu, tad arī attiecīgi varbūt vienkārši ir ceļ, ko atmet tādā augstākā vietā, un nevienmēr tas saistīts ar militāru dzīvi. Es, jā, došu, ka uz daudz, no tā, ko jūs teiciet, var teikt, jā un nē, es nezinu, tā var būt, tā nevar būt, jo, Nu, man gan laikam jāsaka, vismaz mana doma lielākoties, ka tas tomēr ir saistīts ar ļaudiem cilvēkam. Diemžēl tik līpašī cilvēks vienmēr ir skaudīgs, kauslīgs, nenorīdīgs. Ja viņam ir manta, tad kā cits viņam mēģinās to atņemt. Un ja tev manti, tad viņi mēģin pasaka. Pilskalns, viņas sākotnējā variantā veidā, kad viņi parādījās, galvā manti lops. Lops, mazliet lopiņi. Pilskalns ir vairāk apavoks, kas ir nocietnams, lai manta varbūt jāizpērk arī. Vai kāds Bet tas ir robežojums. Ziniet, ka robeža vienmēr ir bija, nu, arī tagad ir Latvijas robeža ir svēta. Nu, taču tā saka, tā. Robeža ir, nu, tā ir svēta lieta. Ne tikai Latvijas. Vismas, jā. Jā, nenauciet man klāt. Es ievērošu robežu tā Latvijā nenauciet. Tā, tas ir tā. Es domāju, vienākoties tas tomēr tas miltārē. Nu, ne miltārēs, bet tas, es jau teicu, tā cilvēka īpašībā. Bet tas pilnīgi neizlaist kaut ko citu arī. Nu, kāpēc varētu būt arī kaut kāds sakrautāti. Teiksim, Britu pētīgi tur rāda, ka, nu, jautājums, kāpēc pilskalni, viņi pilskalni izveidojas viens no tiem uzskatiem, ir tur tās četras idejas vai četras hipotēzes, kāpēc pilskalns tam ir vietā, nu, kāpēc cilvēki izvēlējās šo vienu. Tur viena no šīm četrām hipotēzēm ir sakrautāti. Iepriekš vietai bijis kaut kādu īpašu sakrautu nozīmi, nu, tāpēc, lai būtu tur iespējami izdzīvot, lai dieviņš palīdzētu, mēs ņemam šo vienu. Nu, teiksim, cita doma ir par visām iekrāšu pritu gadījumā. Iepriekš bija lopu apūkums. Mēs lopu apūkumu nostiprinājumu uztaisījām pilskalni. Tā. Bet tur daudz arī kaut kā stāstīt.